Я нервничала, там стояла, у меня ноги просто тряслись. Так, Саукша? Tātad brīdzi sekvalificējies nākamai kārtai. Uz starta Gundars Siliņš ar akādio gatavoties Intai Vējai. Tāli Gundars Siliņš kvalificējas nākamai kārtai. Uz starta Inta Vēja ar Sindu gatavoties Olgai Šellerei. Arī Inta Vēja kvalificējusies nākamai kārtai. Uz starta Olga Šeller ar prestižu gatavojas pie Alisa Jurjāne. Nākamajai kārtai ar 4 soda punktiem. Uz starta Tijalis Jurjāni gatavoties Līgai Pētersonai. Alisa Jurjāne kvalificējusies nākamajai kārtai ar 4 soda punktiem. Uz starta Līga Pētersone ar Loreannu gatavoties Dzirtam Bricim. Arī Līga Pētersone kvalificējusies nākamajai kārtai un uz starta gaidām Dzirtu Brici ar Bon Ravel. Надо было батарейку подзарядить. Может, чтобы меня хватило. Я думаю, что хватит. Он орудит в Бриксисе, квалифицируясь на камай карты.